Optibet hokeja līgas regulārā čempionāta mačā Mogo RSU komanda uzņems hokeja klubu Tallinas Panthers. Pasākuma sastāvu pirmā maiņā nemainīga Andre Linde uzbrukumā ar kopā ar Rasmus Kīku, Lenis Sutari. Tagad kļūdums saspēlē un Kārlis Mešarks iesaistās spēlē. Vidēji ielaidis. Jā, vidēji ielaids tikai 1,13 ripas. Te labs solo un Kārlis Mešarks glāb. Bet tagad iegūst ripu Panther. Piespēle neiziet uz tālo stabiņu cauri. Abeljanovs met. Spruktam nolūst metiens. Tavārišs viegls uzmetiens, tur rikošets un Pantheri ir beidzot nostājušies uzbrukuma zonā. Linde. Puzakovs šāviens, labs metiens, neredzēja, vai Mešarks atvairīja, vai arī atcitās tur kaut kur citur ripa. Labi, ripu atvaira Mešarks. Federovits piespēlē Sildrem, Sildrem met tur, iesaistās spēlē. Mešarks pagrūstās tur Kīks un Rolands Vasiļevs. Piespēle un tagad no aizvārtas Mogo komanda cenšas izveidot uzbrukumu. Labi, te paceļ nūju, Ernests Krums ar Zaicevu teicam piespēli, kas par vārtiem. Nu te Ernests Krums fantastiski nospēlē. Angliski saucamai toe drag uztaisīja, noguldīja. Vārti šajā sezonā 1+7, 18 cīņās Vladimiram Zaicevam. Federovits nesekmīgi, labi aizstāvās Mogo komanda. 3-5, Sildre. Nu, te tāds, kā saka, tāds vienkārši metienu pēc te. 4 sekundes un atgriezīsies 4. laukuma spēlētājs. Lindes metiens, nu, to visu redz to stūri. Šeit Kārlis Mešarks, 1-0, joprojām vadībā laukuma saimnieki, vienīgos vārtus. Cīņas 18. minūtē, te bija īstams moments, 18 minūtē guva. Te bija tā doma uzmetiens Ločmeņa izpildījumā, tad kāds tur mainīs vai labos ripas virzienu. Tagad Māris Bičevskis atkal ar ripu piespēlē Ansonam. Labi, te Karšalīti sagriezuši pretinieku zonā ir Mogo hokejisti, piksē ripu Ētu Nieminens, veids sastāvu nomaiņu abas komandas. Garām vērtiem met Zemītis. Deivids Sarkanis. Deivids lien uz vārtiem. Laba iespēja Mogo komandai. Tagad ripa gandrīz pusē. Puzakova metiens lido pāri vārtiem aizsarg tīklā. 19+19 iekrātiem, 19 vārtiem, 19 rezultīvā piespēlēm. Te bīstams moments. Redzēsim, kas te notiks. Ernesta Kruma šāvienu bloķē. Vairāki vētraini metieni, vētraini uzbrukumi. Protams, kā mēs redzam, nav ielaidis nevienu ripu. Tagad Kīks metiens un arī šoreiz Kārlis Mešarks. Lēnieks labi iepauzē un vārti! Skaisti vārti Mogo komandai uzņēmās individuāli. Uz saviem pleciem visu Lēnieks pretkustībā pārspēja Nieminenam 2-0. Labi, te ripu pietur Panteru. Panteru aktivizējušies pēdējās minūtēs. Un vārti! Aktivizējās un vārtu gums Vasjonkins no zilās līnijas neredzējis šeit metienu šķiet. Kārlis Mešarks. Puzakovs laukuma vidus zonai iet. Zonā atstāja ripu Abeljanovs. Nu, tāds viegls raidījums uz vārtiem. Fiksēja ripu vārtsargs. Izšķirās pa metienu garām vārtiem. Ripa pie Mogo komandas.
Mazāk kā 2:30 jāspēlē. Labi, skaisti. Nu ko? Ļoti efektīvi spēlē. Spēles izskaņā Mogo komanda. Otrā rezultīvā piespēle. Ludakovs vadās uz priekšu, neprecīzi piespēle. Ripa Deividam Sarkanim. Deivids met un ieraida ripu. 4-1 pieliek punktu šai spēlē. 43 sekundes varam apsveikt Mogo komandu. Tagad viegls uzmetiens, atvēr šo metienu Tovarišs un 3-2-1 atskan signāls svētdienas. Ar rezultātu 4-1 Mogo RSU komanda pārspēja 2 dienu laikā Panteru vienību.